Fantastisko sezonu un daudz maisā. Kas ar viņiem ir noticis? Kas ir noticis ar šiem cilvēkiem? Kas tur tāds brīnumains ir? Valdī, kā tev liekas? Kādu zirgu dosim ābolam? Ko darīsim? Kādā krāsā zirgs būs ābolam? Nu, baltā noteikti. Es zinu, kur tas stāv. Nē, nē, paklausies. Nu, tā kā viņam komanda spēlē, tā ne pie viena spēlē. Priekšnoteikumi, vecīt. Tās pazīmes, kas uz ledus, ja, tās lielā mērā bija iepriekšējo gadu iestrādes, jo tā prasīja. Tā prasīja, es starp citu, arī Soms trakais. Ja, nu, ka jāskrien. Bet fiziskais darbs, ko izdarīja ābols šajā vasarā, pirmkārt, fiziskais darbs vasarā, jo veči ar jaunām svinavēstēm skrēja valdiņu, un tur bija grūti. Atceries, ko teica Karsons intervijā pa Maskavas Dinamo? Arī. Tādā nometnē es biju, tas nozīmē, ka Rīgas Dinamo arī bija nometnē. Tieši tā. Ābols labs skolnieks, ja, viņš ir savāds no iepriekšējiem to labāko un velk cauri. Savainojumu, vecīt, pagājušajā gadā mums tur ik pa brīdim bija. Šogad nav. Ko teica Helmuts? No? Kā var būt? Ja tu neiztrenējies, tad tev ir loģiski. Nu, viņi normāli trenējas vājiem tikai traumas. Un leģionāri. Jo, ja mēs tagad paskatāmies valdiņu leģionārus, kas ir mūsu rīcībā, ja, tad viņi šogad aizvada savas labākās spēles karjerā. Tieši Dinamo. Viņi beidzot trenē. Tieši Dinamo sastāvā. Mets Robinsons, Pērn Timrā. Viņš Šviedrijā spēlē 55 spēlē 7 vārtu. Viņam šogad jau ir 6 vārti. Sezona ir pusē nav. Nu, tad jautājums, kur stāv? Marcels Hoss pagājušajā gadā visā sezonā samet tik, cik šobrīd Rīgas Dinamo sezonas sākumā. Ja, 8+11 tieši viņam bija visā sezonā Prāgā. Domāju, šobrīd viņam ir 8+11, jo sezonas sākumā. Rīgas Dinamo viņa komanda. Pols Šehura pagājušajā gadā 46 spēlēs 8 vārti. Šogad viņam 8 vārti ir 20 spēlēs. Un Telkvists, veči, izsaukumu uz Zviedrijas izlases. Nenopelna tāpat vien. Bet iedomājies, kādu vārdu sargu vispār ir Viņam Zviedrijā. Viņam šī ir labākā sezona karjerā. Labākā sezona karjerā. Tas ir tas, ko arī NHL dara. Ir viens supervārdsargs, un jā, otrs ir tāds vājāks, kas no konkurents. Nu, un labi. Līdz ar to Telkvists dabūja pārliecību. Un ja mums ir leģionāri, ja mums ir laba fiziskā sagatavotība, tad mēs varam daudz izdarīt. Un ja mums ir veterāni līderi, Ozoliņu mēs esam pieminējuši. Paskatāmies mačā pret SKA, kas notiek. Tad, kad nu ir Ņiževijām hops, uz līnijas, paskatāmies, pauzītē, askies, trīs veči tur ir, tie tiek nogriezt ar vienu piespēli. Tas ir Ņiževijas. Konfekt nevārt. Nākamais sižetiņš, mēs radīsim to pašu spēli pret SKA, tur, kur nesājās komandas turpa, apakaļ. SKA jau ir. Spēles beigas, Džeki turpina nesāties, to pirms gadu sauc, tas stūbais Somu hokejs, nē, veči, viss tā spēlē, jānesājās. Bet jānesājās ar galvu, jānesājās ar prati, bet uz to galvu mēs aizskrienam un skrienam arī atpakaļ. Un tā ir mača izskaņa. Mums ir spēks, mums pietiek spēks, kāpēc? Tāpēc, ka vasāri esam trenējušies. Un Miks Indrašs, paskaties, kā rociņš strādā puikam, starp citu valdiņu. Viņam tur ir tā, ja? St. Petersburgs ledus, 4 vārti. Ja domāju, tur Krievu jūk prātā, kad ierauga Miks Indrašs. Nu, nevēl, viņš ir Čikāgas Bulls, ja? Bet, puiši, es atkal jūs nolaidīšu uz zemes. Čikāgo Bulls apritē, valdiņa, ar tā, ej uz melno kaķi. Nu? Es nevaru klausies, valdi, klausies. Redziet, šis nav tas gadījums, ka cāļus skait rudenī, ja? Šeit cāļus skait pavasarī. Varbūt, bet labi, paskatāmies vēl viens stāsts. Roberts Bukarts, cik daudz treneri viņam ir stāstījuši veicīt, jāšancē, apskaties, kur viņš ir, ar bulpiņu, reku, viņš tur bija, un tagad skrien, puika, atstrādāja aizsardzībā, tur gan arī uz vārdu līnijas, skrien atpakaļ pretuzgrupu, viņš, tas pat nav pretuzgrupas, tas ir uzbrukums, skaists uzbrukums, ir iespēja iemēt. Pagājušajā gadā cik tādas metu garām visu komandu kopā, tukšu vārdu, bija vēl tukšāk nekā tagad, jā. Te tev ir atbildi, te tev ir atbildi. Rīgas Dinamo vadība nejauši labi gribot ir izdarījuši pavisam labi. Daļai nejauši, bet ļoti labi bija, kas ejies ar atpakaļ. Jo, kāpēc? Tas ir hokeja cilvēks. Ja? Hokeja cilvēks, viņš ir vildnieks. Norms ir vildnieks. Viņš saprot, kurā brīdī kaut ko starp citu. Viss sezonas play-offos, man liekas, bija ar viņu. Un tad, kad viņš nebija, tad netika. Protams, arī ar Ozoliņu. Arī varam teikt. Bet bija neģiešti. Bet. Kur ir stāsts, ja? Ābolam tad vasarā tā kā runāja pa līgumu. Pat menedžments neticēja. Viņi teica, Arti, nu, ierakstam līgumā, ja būs 5 zāļi, tu lido. Ja? Pēc kārts? Jā, viņš šeit klausies, mums šitādi komandu. Jā, bet varbūt jau var būt tagad 5 zāļi, mēs zinām līderi būt. Nē. Un tad viņam būs jāparakstāt. Arī menedžments un vadība tā skeptiski skaties uz šo sezonu. Protams, tagad, ka viss sanāk, bet atbildes mēs zinām. Darbs, treniņa darbs vasarā, leģionāru lomu, vārdsargs, kurš ir Zviedrijas izlases šobrīd pirmais vārdsargs. Paliek viens jautājums, vai izturēs līdz sezonas? Vai izturēs? Protams, ka izturēs. Nē, bet vispār, paliek tikai viens jautājums. Spēle jau ir. Bet ja tu esi vasarā strādājis? Nē, bet es tik stāstu, ka ir, domāju, risks, ka tā sezona ir ļoti gara. Un emocijas ir atdotas daudz, nu, apskaties, nu, viņi spēlē vienkārši lielu. Bet vēl tu ļoti labi zini, ja ir uzvārši sportā, vieglāk ir spēlēt arī. Nu, ir vieglāk. Ir vieglāk. Jā, bet nebūs tā, ka komanda ir tā, nu, šobrīd tāda, kā stikls, un
un ja būs plaisa, tad plīsīs viss. Vai cik romantiski. Iedomā kabatas.